Gats Kalniņš pēc uzvaras pret Jelgavu treneri, jūs komentārs? Tāds labs rezultāts, bet nu, pilnībā neatspoguļo to spēles gaitu. Ja? Tāda smaga spēle. Zinājām, ka Jelgava ir tāda cīnītāja komanda, bet nu, sākumā nebijām gatavi tam cīņas sparam un tam to, ko piedāvāja pretinieks. Ja? Pamainījuši bišķiņu schēmu, arī tam varbūt sākumā nepielāgājāmies, bet prieks, ka spējām laust spēles to gaitu, jo bumba negāja vārtos, arī tie momenti neradās tik labi kā iepriekšējās spēlēs. Un labi, kad iestām pirmā puslaika beigās, tā kā gols uz ģērbtajiem, un otrā puslaikā arī iznācām tā miegaina ārā un pat ielaidām vārtus, bet nu, par laimi mums tur bija aizmuguri, tā kā tas bišķi pamodināja, un pēc tam jau ar maiņām un vēl maiņām pastiprinājām spēli, un beigās tas gala rezultāts ir tāds, kad nu, ir pat lielāks, nekā mēs cerējām un nekā bija spēles gaitas. Tā kā prieks par to, prieks, ka komanda iesīt beidzot vārdu pēc ilgāku pārtraukumu un ka tas lūžs atvērās spēles beigās. Un es domāju, ka tas noteikti iedos tādu, angliski sakot, būstiņu uz nākošanu spēlē. Kāds bija tas uzstādījums pirms spēles? Kāds bija spēles plāns? Nu, spēles plāns bija skaidrs, kad mēs gatavojamies tādam zemam blokam, ko mēs šodien nesagaidījām, bet nu, tāds spēles ritējums pat bija parocīgāks mums. Skaidrs, ka korekcijas ienes atkal tāds lēnais laukums, nenopļaut zāle un laukuma nelaistīšana. Un otrā puslaikā nolaistīt tikai vienu pusi, kas ir attiecīgi tur, kur pretinieku komandu uzbrūk. Bet nu, tās nianses, un es esmu sen sapratis, ka tādām niansēm spēle nevar vinēt. Tām tikai var sev iegriezt kājās. Mēs arī esam tā darījuši un uzkāpuši uz grābeka. Tā kā spēles blāns bija tāds, ka spēlēsim pret zemu bloku, malām, caur tālsteniem, caur katbakiem, un kad mēģināsim bumbu nogādāt vārtu priekšā, un ja neizdodās, tad savākt otrās bumbas, veidot otros, trešos uzbrukums, jo zinājām, ka tur būs cieši vārti priekšā, un vajadzēs raksturu un gaļu, lai iesistu vārts, un tā arī mēs guvām pirmos vārts, kad Dojs izklupienā izrāva bumbu un iesit vārts. Kāpēc Lukas palika uz soliņu un Gustavu Silva laukumā? Tātad Lukas un Varslavāns viņi spēlējuši, kopš es esmu treneris, arī pirms tam ir praktiski visas spēles no zvana līdz zvanam, un bija spēle, un puls mums ir izveseļojies un pilnībā gatavs ir Gustavo, tāpat tās Kawasaki ienācis komandā, kuriem vajag atrast minūtes un paskatīties, un mēs treneri izlēmām, kad vienu spēlētāju mēs parotēsim, un otrā puslaikā, principā tās bija tāds plānots maiņas neatkarībā no rezultāta, un nu, beigās tāda laba informācija, bet ar Lukas un Renāru visu izrunājām un iedevām tās minūtes, lai arī uz nākošajām spēlē viņiem tā kā vēl vairāk ir svaigums, jo tie, nu, skaidrs, ka tie ap divi ir mūsu pamatsastāv spēlētāji. Veipam tas ir kaut kāds savienojums vai nepatika tos, ko redzēt laukumā? Nē, Veips ir arī izlaidis praktiski gadu. Bišķiņ mazāk, skaidrs, ka viņš nometnē spēlē, bet bija savainojums, un viņš uzreiz nevar ielikt tādā vilcienā. Iepriekšējās spēles ritēja tā, ka mēs viņu nevarējām nomainīt, bet šodien bija sajūta, ka to var izdarīt, un bija pāris neveiksmīgs epizodes Robertam, un izlēmām ar treneriem, ka mēs varam norotēt, jo Andrejs Korobenko tajā pozīcijā labi sev parādīja, tad, ka nebija mums centra aizsarga, un Penkevits, skaidrs, ka Penkevits var ienest enerģiju, to, ko mums šodien tieši vajadzēja, un arī izdarīja, un tā kā vispār visas maiņas, es ļoti apmierināts ar visām maiņām, un divi spēlētāji pat guva vārdus, un tā kā tas viss šoreiz mums nostrādāja pa labu. Pēc spēles preses konferences, pēc spēles starp FS Jelgavu un Valmiera FC, noslēdz rezultātu 0-4 par labu viesiem. Ar mums kopā ir FS Jelgavu galvenā trenera vietas izpildītājs Anatolijs Sidenko. Anatolij, pirmā stāstu komentārijā par grēm. Ну, по сути, пытались сегодня играть вторым номером. У нас это, возможно, получилось, но после пропущенного гола немножко поменяли игру, поменяли саму концепцию, поменяли схему, поменяли, освежили фланги, но не получилось сравнять мяч, забить гол. Вот, и поэтому у нас получилось так, что где-то концовка была не самая лучшая, скажем так, ну, не получилось, не вышло. Tenis ļoti īsi. Viņš teica, ka pirms spēles bija plāns mēģināt spēlēt kā otrais numurs. Uzskata, ka pat nedaudz izdevās, bet, diemžēl, lielais te vārti, un dēļ tiem arī pamainīja nedaudz spēles koncepciju, taktiski pārkārtojas, uztaisīja maiņas, bet nu, tāda ielaida izšķirosos vārds un zaudēja spēli. Kāds ir pirmais iespējas par spēlētājiem? Kāds ir stiprās, kāds ir vājās puses? Первое впечатление о команде в целом, какие сильные
Нашей команды или команды соперника? Нашей команды, ну, я ее знаю хорошо, как бы там ни было, но сразу получилась первая игра с командой, которая была в 2022 году чемпионом. В том году она была четвертая, да? Да. Была четвертая, то есть это всегда высокий результат, это хорошо, это, ну, как бы здорово. И мы, которые, ну, немножко на сегодняшний день как бы не самое высокое место занимаем, да и по игре выглядим не лучше всех. Ну, сразу был такой суровый экзамен. Вот. Ну, где-то игра закончилась, опять же, я повторюсь, на 80-й минуте она закрылась после пропущенного второго мяча. Но мы пытались забить этот мяч, сравнять этот счет, но концовку провалили. Pirmā spēle, kā Birslīgas galvenajam trenerim, ko mēs no jums varam sagaidīt, kāda būs tā spēles filozofija? За 6 дней нельзя привить команде то, что, например, ты хочешь видеть на футбольном поле. Это длинный путь, который как бы надо сначала людям показать, потом научить, а потом это уже закрепить в играх. Вот. Я так думаю, мы только в начале пути, и ждать сразу мгновенных результатов, ну, это невозможно. Это никакой тренер этого не сделает, не придет за 5-6 дней, но, ну, не поменяет полностью кардинально весь рисунок игры и все остальное. С теми игроками, которые были. Капец, 4 айсарки на спец. Ну, потому что, как бы то ни было, 4 защитника – это более атакующая схема. У нас, по сути, остается всего 2 защитника в фазе атаки. У нас крайние защитники подключаются как бы по флангам. И я считаю, это более, скажем, схема лучшая, которая как бы может привести к атакующему футболу, к забитым мячам, к более агрессивной игре впереди.